Es esmu reizes divas tā nopietni mēģinājis viņu atrunāt. Kādā vecumā? Nu, viens bija kaut kādi, nu, kurā klasē mēs dzīvojam. Tobrīd Ķekavā dzīvojam. Es klausies varbūt tev, nu, to hokeju tur mācies. Reku, grib kaut ko līdzīgu. Reku, tur labs florbols aizēja. Reku, florbolu uzspēlēs. Mm-hmm. Bet tad viņam bija, nu, viņš jau prizmā trenējis, nu, kaut kādi. Tad jāatceras, kurā gadā tu mēs tur dzīvojam. Nā, un tas varētu būt pirms gadiem, nu, nezinu, ap 10 kaut kas tā teiksim. Mm-hmm. Un viņš teica, nu labi, vai zemdēs, nu viņš saka, nu labi, es šo gadu nespēlēšu, nākamgad atkal spēlēšu. Nē, nu tā gan nevarēsi, vai tu spēlēsi, vai tu nespēlēsi. Nu, ir vēl tāda, nu, ne jau kaut kāda piespiedu mēģinājuma, vienkārši tādā pāru līmenī, varbūt tomēr, nu, labāk koncentrēsimies uz kaut ko citu dzīvē. Nu, hokejs tas ir labi, bet viņš ir laicīgāks nekā vispārējais. Bet, nu, viņš spēlē. Nu, bet tu tā kā nesaskatīji to potenciālu, lai viņš spēlētu pašu augstākā līmenī? Nē, vai vienkārši riska palielu? Nu, tev ir iespēja to, kā lai tā noformāja tā, to dzīvi veidot jau, nu, skolas laikā, augstskolu veidot to dzīvi, kuru tev, nu, tā dzīve tev nosacītu izveido, viņa turpināsies līdz tev, nu, nosacīt, teiksim, nu, profesionālā ziņā, es domāju. Mhm. Tai ziņā, tajā jomā, kurā tu domā darboties, strādāt, veidot tev hokejs jau kā, nu, tev rēķina, tev karjera beidzās un tev, nu, sākas jaunu dzīvi. Un arī, kad tu paliec hokejā, tas ir vēl, nu, kā saka, mani palēmējies, tā ir tāda, bet arī tā ir cita veida, bet tajā pat laikā viss notika tā, kā tas notika, un es varbūt tikai priecīgs, ja man to roku salauz, jāsaka, laimi, nelaimē, vai ne? Šo tagad šeit sēžot, bet, nu, daudziem jau, teiksim, un ja tev nav tās izglītības, tu esi visu laiku jauniešiem saka, ka tev, un ja tu esi spēlējis to, ko es teicu, nosacīt pa vēderu tiesu, nu, 35 gados, ka tev mājās jau divi bērni, un tu saproti, ka tagad labāk, ko tagad darīt, un tev nav tas konstāts, ka tu mierīgi var tagad, nu, gadu divus, es tagad, nu, kaut ko beig mācīšos vai vēl kaut ko, un tev es kaut ko tur beigšu sākšu darīt. Tev vajag šeit un tagad mēnesis beidzās, tev vajag naudu. Tad, nu, tā ir skarba realitāte, ja tādā tu nonāci.